sludināt to tēmu, ko es pagājušajā dienā pabeidzu. Tā tēma saucās Kā glābt dvēseles, otrā daļa. Mēs zinām, ka šodien evaņģēlijs daudz tiek sludināts caur internetu. Ir tā, ka evaņģēlijs šodien sludina caur internetu. Un internets tas ir liels spēks. Tas ir internets īstenībā ir kā Dieva eņģelis, kas nes evaņģēliju. Dievs ir radījis šodien internetu, lai evaņģēlijs izplatītos un lai šī vēsts izplatītos pa visu zemi. Paldies Dievam par internetu. Ziniet, ka ar internetu daudz, daudz cilvēki dzird evaņģēliju vēsti. Laukos cilvēki, kur nav pat baznīca, cilvēki, kas ir ārzemēs, kur viņiem nav iespēja aiziet kaut kur pat baznīcām. Un viņi dzird evaņģēliju vēsti, viņi dzird dievkalpums, viņi dzird šo labo vēsti internetā. Un es gribu šodien sludināt tā, lai mēs šo evaņģēliju vēsti dabūjam sevi iekšā un esam to ārā. Un lai tas ne tikai ir mūsos iekšā, bet lai mēs to nesam cilvēkiem. Es gribu, lai mēs katrs dodam sev solījumu, ka mēs būsim cilvēki, kas glābi citus cilvēkus, kas glābi cilvēku dvēseles. Pasakiet, caur mani glābsies cilvēki. Caur mani glābsies cilvēki! Jā, tas būs brīnišķīgi, ja mēs pildīsim šo solījumu. Ja mēs pildīsim šo soli, es ticu, ka Dieva slava nāks pār mums, ka nāks pār tiem cilvēkiem, kas to dara. Un cilvēki piedzīvos Dieva godību. Un es ticu, ka caur mani, caur tevi glābsies daudz cilvēku un ies viņu uz debesīm. Saka, es sludināšu evaņģēliju visai pasaulē. Es sludināšu evaņģēliju visai pasaulē. Dacīts saka, es sludināšu evaņģēliju visai pasaulē. Jā. Un ziniet, ja mēs sludināsim evaņģēliju, Dievs mūs pacels un dos mums visu nepieciešamo. Dacīts, ka tu sludināsi evaņģēliju cilvēkiem, tad Dievs tev dos visu nepieciešamo. Viņš tev pacels. Jo tu esi reformātors. Tu esi reformātors. Tu esi tas, kas maina cilvēku dzīves. Ziniet, ka tie, kas sludina evaņģēliju, tie maina cilvēku dzīves. Tie cilvēki maina cilvēku dzīves. Mēs nevaram tā dzīvot, saprat, mēs nevaram tā dzīvot, lai caur mums neglābtos cilvēki. Lai paiet vairāk mēnešu, un mēs paskatāmies atpakaļ, un nevienu cilvēku mēs neesam atraduši draudzi, nevienu cilvēku nav izglābts. Mēs nevaram pieļaut tā dzīvot. Mums jādara viss iespējamies no šīs dienas, da? Vai? Apņemamies. Dodam solim, ka no šīs dienas mēs darīsim viss iespējami, lai cilvēki tik glābti. Un es ticamies šo vārdu, ko es tāds lūdien pieņemsim, mūsu dzīvē būs reāls izmaiņas. Dacīt, tev būs reāls izmaiņas. Dievs tev dziedinās arī. Viņš tev dos brīvi, viņš tev palīdzēs. Viņš darīs tev labu, ja tu darīsi priekš viņu visu, ko viņš no tev vēlas. Mums ir jāpieņem lēmums sludināt evaņģēliju un glābt cilvēkus. Mums tas nav tikai jādzird, ko šodien sludina, bet tas mums jāpieņem lēmums un jāsāk darīt. Arī man pašam, jāsaņemās. Un es ticu, ka tas būs tikai ne šodien, ja? Tas mums jādara ne tikai šodien, un ne tikai rīt, un ne parīt, bet pēc 2 gadiem, pēc 10 gadiem, pēc 20 gadiem. Un ka mēs jau būsim pilnīgi veci, arī turpināsim sludināt. Varam tās solīties un atņemties. Glābt cilvēks. Caur mums, lai glābas cilvēki. Mums tas ir... Tas ir ļoti svarīgs lēmums, ļoti stiprs lēmums. Tas ir tāds pats lēmums, kā ir attiecības ar Dievu. Divas svarīgas lietas, es saprotu, cilvēku dzīvē. Attiecības ar Dievu, ar svēto garu un cilvēku glābšanu. Tātad mēs pieņemam šodien lēmumu, ka caur mani, caur mums glābsies cilvēki.
mēs varam nosolīties Dievam un turēt šo solījumu un nosolīties un turēt šo solījumu savā sirdī. Varam to izdarīt? Ai, ko? Nosolīties un turēt šo solījumu savā sirdī. Lasām Bībeli. Lasām Bībeli, ko Dievs saka. To jau Dievs grib. Tā jau nav tikai mana griba. Tā ir liela Dieva griba. Tā ir Dieva griba. Kad mēs lasām Bībeli, mēs redzam, ka Jēzus Kristus pēc nāves, ja, pēc augšām, kad viņš bija augšām cēlies, viņš dzīves parādījās 40 dienas apustuļu vidū. Pareizi? Apustuļu vidū viņš bija 40 dienas. Lasām no Bībeles. Tiem, nu, apustuļiem, ko Jēzus bija izredzējis, viņš ar savām ciešanām, ar daudz skaidrām zīmēm, bija dzīves parādījies un 40 dienas viņu vidū redzēts, runājis par Dieva valstību. Un to sapulcinājis, viņš tiem pavēlēja neaiziet no Jeruzalemes, bet gaidīt tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīti ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Tad tie, kas bija kopā, viņam vaicāja, kungs, vai tu šī laikā atkal uzcels Izrēlā valstību, viņa prasīja. Un viņš tiem atbildēja, nav jūsu daļa zināt laikus vai brīžus, ko tēvs nolicis savā paša varā. Un tāds klausties svarīgi lieta, ko viņš saka apustuļiem. Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums un būsiet mani liecinieki, kā Jeruzalemē, tā visā Jūdējā un Samārijā un līdz pasaules pašam galam. Un to sacīs, un to Jēzus sacīs, viņš tiem redzot tika pacelts un padebes viņu uzņēma prom no viņa acīm. Jēzus to pateica visu, viņš uzgāja debesīs, tad sēž tēvam pie labās rokas. Un lasām tālāk, apustuļu darbs otro nodaļu, lasām tālāk. Var visu to pirmo nodaļu izlasīt līdz galam, es nelasīšu, lai nebūtu pārāk gari, lasām otro nodaļu. Un kad vasaras svēku diena bija atnākus, visi bija sapulcījušies vienā vietā un piepeši no debesī nāca rūkoņa, it kā stipras vējšpūstu, un piepildīja visu namu, kur tie sēdēja. Viņiem parādījās it kā uguns mēlis, kas sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem. Un visi tika piepildīti ar svēto garu un sāka runāt citās mēlēs. Mēlēs sāka runāt. Viņi tika piepildīti ar svēto garu un sāka runāt citās mēlēs, kā gars tiem deva izrunāt. Kā tad cilvēki bija sapulcējušies augšistabā, sāka runāt citās mēlēs, un Dievs viņas kristīja svēto garu. Viņa saņem svēto garu kristības. Runāšana mēlēs svētā garu kristības. Kad tu saņem svētā garu kristības, tad tu sāc runāt mēlēs. Un viņš, Dievs, viņiem, kā mēs lasījām, viņš piešķīra spēku draudzē liecināt. Viņš deva tev svēto garu, ne jau tāpat viņš tev deva, viņš deva, lai tu liecinātu, lai tu iet sludināt. Viņš tāpēc jau tev to svēto garu iedod. Ne jau iedod, lai tu staigāsi, man ir svētais gars, man ir priecājis. Viņš dod, lai tu liecinātu, lai tu iet cilvēkiem sludināt, pareizi to spēku dod. To viņš dod. Atcerieties, ko Jēzus teica apustuļu darbos. Bet jūs dabūsiet spēku, pirmā nodaļā, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki. Es jums dodu svēto garu jūs liecināt, lai jūs iet un sludināt, lai jūs iet cilvēkiem klāt un stāstīt uz ielu mājās, kaimiņiem, kur vien iespējams, darba vietā, veikalā, kur tu vien satiec cilvēks, lai tu liecināt un stāstīt. Viņš tev dod spēku. Mūs ir mani liecinieki, kā Jeruzalemē. Ko mēs varam salīdzināt Jeruzalemē? Kas būtu Jeruzalemē? Nu, Jeruzalemē būtu Rīga. Rīgā, tā visā Jūdejā, tas būs visā Latvijā. Mūsu situācijā Samārijā, Eiropā un līdz pasaules pašam galam, visā pasaulē. Dievs grib, lai mēs liecinām visu. Viņš grib to, tā ir Dieva vēlēšanās. Tāpēc viņš dod kristiešiem to svēto garu, tāpēc, lai liecinātu, lai mēs sludinātu. Pareizi.
Svētais gars mums dod spēku, svaidījumu, lai no tās dienas tu kļūtu par Kristus liecinieku. Kad tu saņemi svēto garu, tev jāsāk liecināt. Kad tu piedzimsi no augšienes, kad dabūsi svēto garu, kad tu nožēlo grēkus, pieņem Jēzus, tu piedzimsi no augšienes. Pareiz Dievs tad dod svēto garu, lai tu sāk liecināt. Ja tu neliecinās, tad tu esi miris kristietis, saprot. Tu neesi kristietis, tu esi miris. Tu neesi nekas. Kam tu neesi Dieva darbinieks? Tu nestrādā Dievu pulciņā. Tu neesi viņa kalps, neesi. Tu neesi viņa jā, darbinieks, neesi viņa satrudņīgi Boga, neesi. Nepareiz, neesi. Jo Dievs piešķir mums šo svaidījumu, lai mēs liecinām. Viņš kristī mūs ar uguni, ar svēto garu, vien iemesli dēļ, lai tu būtu liecinieks un nestu labo vēstu. Nestu labo vēstu. Glābšanas vēsti. Labā vēsti tas ir. Labā vēsti, prieka vēsti. Latvijā tāds draudzis, labā vēsti, prieka. Tas tā arī nosaucis tāpēc. Dievs ir dzīvības avots visās tās formās. Un tālāk viņš saka, Dievs saka, tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristītām tēva, tēva un svētā gara vārdā. Tā ir Kristus pavēle. Tāpēc mums Dievs dod šo svaidījumu, šo spēku. Protams, mēs tos cilvēkus izglābjam, atvedam uz draudzi un arī tālāk par viņiem rūpējums, lai viņi kļūst par mācekļiem. Mēs jau viņus nepametam, neatstājam, mēs viņiem mācam, viņi klausās, mēs aicinām viņus uz mājas grupiņām, ceļām viņus, lai viņi kļūst par mācekļiem. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem, tu teici. Mums jādara tie cilvēki par mācekļiem, nevis izglābt un pamest viņu. Pareiz tev jau par viņu arunpējies, lai viņš kļūtu par mācekļu. Un tad, kad mēs piedzimstam no Dieva gara, atzimstam no Dieva gara, mēs kļūstam par Dieva bērniem, pareizi? Par Dieva bērniem. Tu, Daini, esi Dieva bērns. Es esmu Dieva bērns. Un Bībele mums saka, visi, ko vada Dieva gars, tie ir Dieva bērni. Romiešiem 8.14. Kad tu esi Dieva bērns, tev vada Dieva gars. Tev vada Dieva gars. Un Jesejas 6.1. Tur jau pravietoja, jau Jesejas pravietoja. Viņš teica, Dieva tā kunga gars ir pār mani. Jo tas kungs man ir svaidījis sludināt nelaimīgiem prieka vēsti, man sūtīs dziedināt sagraustas sirdis, pasludināt apcietinātiem atsvabināšanu un saistītiem pilnību brīvību. Viņš svaida tev ar spēku, no svētā gara iziet svaidījums, viņš tev Dievs dod to svaidījumu, lai tu sludinātu nelaimīgiem prieka vēsti, lai tu sludinātu tiem cilvēkiem, neglātiem, lai tu sludinātu, lai tu iet sludināt. Jo tas kungs man ir svaidījis sludināt nelaimīgiem prieka vēsti. Dieva tā kunga gars ir par mani. Viņš, kad tev, kad tu piedzimsi no augšanas, viņš ieiet tevi, Dieva gars, tu savienojies ar Dieva garu, un tu sludini, tu sludini. Un mums jāsaprot, ka mēs nevaram tikai šodien apņemties, bet mums ir jāturpin to darīt pēc 5 gadiem, pēc 10, pēc 20, lai glābis caur mums cilvēki. Tas cilvēki, Dievam ir pats svarīgākais, kamēr mēs te dzīvējam uz zemes. Ja tā ir, kā tev liekas. Mēs nedrīkstam atļaut sātenam, atņemt mums to prieku sadarboties ar svēto garu. Jo Pāvils mūs brīdina. Neapslāpējiet garu. Mēs nedrīkstam apslāpēt. Mēs nedrīkstam palikt reliģiozi, tādi vienaldzīgi. Es jau brīžiem paliek tāds. Mēs nedrīkstam. Mums visu laiku sevi jāuzkur. Jāiededzina uguns, lai nāk par mums. Mums jāiededzina. Mēs nevaram apslāpēt. Nevaram liet ūdeni virsu ugunim. Nevaram liet ļaut, lai sātens lej virsu ūdeni mūsu ugunim. Mēs nevaram ļaut. Nu, ja saņemās, ja pieņemam, tāpēc mēs šodien pieņemam lēmumu. Aizdegties atkal, aizdegties. Neļaut sātenam liet ūdeni virsu uguns, kuram neapslēm. Jo Pāvils saka, neapslāpējiet garu, neapslāpējiet, nedrīkst apslāpēt, nedrīkst ļaut. Un tāpēc mēs nedrīkstam to spēku, ko Dievs mums ir dod. Mēs nedrīkstam viņu iesaldēt. Mēs nedrīkstam...
kristībā, kristībā tas ir svētā gara kristībā saņemtais spēks, nedrīkst palikt saldētavā. Nedrīkst viņu palikt. Viņš tev dod spēku svaidīm, lai tu sludinātu visu laiku. Visu laiku. Ne? Nevis tā, pirms 5 gadiem es sludināju, pirms tam sludināju, šodien vairs, man vairs šodien nu. Nē, šodien vēl vairāk tagad atsludin. Sādams jau negrib, ka tu sludinat. Viņš negrib. Uzbrūk, jau uzbrūk, bet mums ir jābūt stipriem, jālūdz vienam par otru. Jāatvair sātans, jālūdz, jāsaka, sātana vācis prom nepārtraukt, viņš jau uzbrūk, viņš negrib. Viņš visādi cenšas, lai tu nesludinātu, viņš viss cenšas, viņš viss darīs. Bet Jēzus apsola saviem sekotēm, bet jūs dabūsiet spēku, viņš teica, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki, kā Jeruzalemē, Rīgā tas ir, tā visā Jūdejā, visā Latvijā, Samārijā, Eiropā. Un līdz pašām pasaules galam. Apustuļu darbi 1:8. Līdz pasaules pašām galam. Un visā pasaulē tā es saprotu. Ziniet, cik tas ir nopietni. Zini, ko es tā runāju, tas ir ļoti nopietni. Jo Dievs saka, tas ir nopietni. Jo Dievs to ļoti vērtē. Dievs saprot to ļoti. Tas jau nav tāpat Bībelē rakstīts, saprot? Viss, kas tur ir rakstīts, tas ļoti svarīgi. Bet šo lietu Dievs ļoti vērtē. Un tas mums ir jāpieņem tas lēmums jāglabā savā sirdī. Un ja Dievs redzēs tavā sirdī, viņš tev svētīs, viņš tev svētīs. Ne jau uzreiz varbūt tas pats svētīs, viņš gaidīs, kā tu uzvedīsies. Vai tu, varbūt šodien tu sludinās un pēc laika tu pārtrauk sludināt. Viņš skatās, vēros. Es domāju, viņš vēros tev arī. Nav jau svarīgi tie vārdi, ko mēs sakam, bet svarīgi tas sirds lēmums, lai tas tev būtu sirdī. Es iedomu, tas ir garā, zini, kas ir sirdī garā, tas, lai mums tāda būtu mēs, tāda cilvēka. Lai tas lēmums ir stingrs, tas lēmums. Un lai mēs viņu nekad neizmainām, nekad. Nekad neizmainīt lēmumu, saki, nekad neizmainīt lēmumu glābt cilvēkus. Daini, nekad neizmainīt lēmumu glābt cilvēkus. Tieši tā, tiks izdarīts. Jā. Un tas lēmums mūs aizvedīs uz Dievu godību, ka mēs sludināsim evaņģēliju. Un tas vārds, ko es tad saku, tas ir jāpieņem kā no Dieva, personīgi kā no Dieva. Un tas ir mūsu Dieva uzdevums visām dzīves dienām. Un tāpēc mums šodien, es domāju, jāpieņem tas lēmums, jāsāk darīt to. Lai arī kas ar mums neatgadītos. Neatgadītos. Kā? Jālūdz, protams, jālūdz un jāsludin. Un tagad es gribu lūgt par jums Dievu. Lūgt par jums Dievu. Lai tie cilvēki, kas šodien pieņem to lēmumu, glāb cilvēkus visu atlikušo dzīvi. Lai tie cilvēki, kas glābi šo cilvēku, viņus atlika šo dzīvi, lai tie cilvēki ir atmodas cilvēki, kas grib lūgt Dievs, lai tie cilvēki, kas šodien sludina evaņģēliju, kas šodien liecina, kas nešo evaņģēliju vēst, lai tie cilvēki zina, ka viņi ir atmodas cilvēki. Saki, es esmu atmodas cilvēks. Es esmu atmodas cilvēks. Es esmu reformātors. Es esmu reformātors. Es esmu liecinieks. Es esmu liecinieks. Jā. Un es gribu, lai jūs zinātu, kā dzīvot nesludinot evaņģēliju, ka tā ir liela kļūda. Ja mēs dzīvojam un nesludinām evaņģēliju, tad tā ir liela kļūda. Un tā ir īstenībā tie masveida šīs dienas kristīgās pasaules maldi. Ziniet, ka daudzās vietās, daudzās paznīcas nesludina evaņģēliju, nesludina cilvēku. Tas ir lāss. Tas ir kā lāss. Kas ir kritis uz veselām draudzēm. Un tagad mums jāsaprot un jāapzinās, ka tas bija nepareizi, ka mēs kādrāk tā domājam un ka mēs to nedarījām. Kaut gan es esmu to darījis no paša sākuma, var teikt gandrīz, bet nu, brīžiem ir bijis, ka es ir apslāpēts. Tāpēc es nožāloju to, kad es pieļauju to, kad es tiku apslāpēts un es ticu, ka Dievs man atkal aizdedzinās un es turpināšu darīt to un turpināšu sludināt. Mums vajag domāt pa jaunam, jāsāka pa jaunam domāt, izmainīt savu domāšanu. Mums vajag izmainīt savu domāšanu,
kad ir nepareizi domāt, nepareizi dzīvot, nesludinot evaņģēliju un neglābjot cilvēkus. Un es gribu, lai mēs būtu vienoti šajā lietā. Būsim dacīt vienoti šajā lietā. Un es gribu, lai mums katram ir lēmums, pieņem, lai mēs katrs pieņemam lēmumu glābt cilvēkus. Un es ticu, ka tas lēmums pilnībā izmainīs tavu manu dzīvi. Kad mēs sāksim glābt cilvēkus, mums tas lēmums pilnībā izmainīs mūsu. Un tagad mēs teiksim kopā ar mani Dievam. Un klusā nav skaļas, bet teiksim kopā ar mani Dievam. Svarenais Dievs, saka es sevi. Svarenais Dievs. Tieši tagad es pieņemu lēmumu. Es esmu sludinātājs. Es esmu reformātājs. Es apsolos. Līdz dzīves beigām būt tavs liecinieks. Glābt ģimenes. Glābt cilvēku dvēseles. Būt tava mute. Būt tavas kājas. Būt par tavām rokām. Būt par tavu cilvēku. Būt tavs liecinieks. Es nekad neatstāšu un neatteikšos glābt cilvēku dvēseles. Es glābšu šo ticību. Es glābšu savu lēmumu. Un es glābšu cilvēkus tieši tagad. Jēzus Kristus vārdā. Un es dodu solījumu. Tev, visvarenais Dievs. Saka Dievam, es būšu uzticams. Un ziniet, ja mēs to no sirds pateicam, darīsim to, ko mēs tad apsolījam. Es ticu, ka kad mēs runāsim evaņģēliju, mūsu dzīves izmainīsies. Pilnībā izmainīsies. Pareizi? Izmainīsies. Un es tagad varu jums pravietot, kad mēs runām evaņģēliju, tad paies laiks un Dievs mūs pieņems kā savus darbiniekus. Un sāks mūs celt. Es jau pagājušreiz tur runāju, atceries? Kad Dievs mūs pieņems kā savus darbinieks un sāks mūs celt. Mūsu dzīvē sāksies pārmaiņas. Un mūsu personīgā dzīve būs pārmaiņas. Personīgā dzīve, un es ticu arī Aiga veselībā, sāksies pārmaiņas. Un finansēs sāksies pārmaiņas. Un es ticu, ka Dievs visus savus darbiniekus, viņš būs visu savu sūtņu sponsors. Ziniet, kad Dievs sponsorē visu, kad tu sludini evaņģēliju. Dievs rūpēsies par tevi, lai tev nekā netrūkt, lai tu varētu sludināt, lai tu varētu glābt. Viņš, protams, uzreiz, viss nenotiek uzreiz, paies kāds laiks, es ticu, vajag būt pāriet kāds laiciņš. Bet būs pārmaiņas. Es ticu, ka būs. Un es ticu, ka mums jābūt gataviem, nekādā gadījumā nepārtraukt pildīt savu solījumu, nekad nepārtraukt. Un arī tad, ja Dievs mūs svētīs ar finansēm, svētīs ar labklājību, svētīs ar veselību, mēs nedrīkstam pārtraukt sludināt, jo tad mēs visam varam to pazaudīt. Jo ir cilvēki, citi tiek svētīti, viņi iegūst veselību, viņiem rodas daudz finanses uzrodas, viņi pārstāja sludināt. Viss kārtībā, es esmu svētīts un viss, bet mēs nedrīkstam pārstāt, jo Dievs var pēc tam atņemt visu atpakaļ mūsu. Mēs nedrīkstam pārstāt. Saka, es turpināšu sludināt vienmēr un pildīšu savu solījumu. Es turpināšu sludināt vienmēr un pildīšu savu solījumu. Tas ir šodienas mūsu apsolījums. Tas ir tas, ko es šodien gribēju teikt, lai mēs no visas sirds sludinām, lai mēs glābjam cilvēkus, lai mēs darām to, kas Dievam ir tīkams un patīkams. Es domāju, ka divas lietas ir mums ļoti svarīgas. Veidot attiecības ar svēto garu, lūgt Dievu, lasīt Bībeli un glābt cilvēku. Svarīgi glābt arī cilvēku. Ļoti svarīgi. Ja mēs neglābjam cilvēku, mēs esam miruši kristieši. Mēs esam miruši kristieši, mēs neglābjam. Mēs neliecinām.
Mārika jau to dara. Jau liecina stāvta. Es saku, ja cilvēks to nedara, viņš jau nav nekas pat kristiet, kas viņš ir. Viņš jau tikai formāli skatās. Viņš ir sasaldējis savu Dievu spēku sevi. Jo Dievs jau dod spēku, lai mēs sludinātu un liecinātu. Dievs, svētais gars, dod savu svaidījumu, savu spēku, lai mēs liecinātu. Lai mēs liecinātu, mēs glābtu cilvēks. Vienu iemeslu dēļ viņš dod, lai mēs sludinātu, liecinātu un glābtu cilvēku. Tas viņam ir pats svarīgākais. Jo Jēzus jau nāca uz zemes, lai uzmeklētu un glābtu pazudušu. Viņš jau nāca, lai glābtu cilvēks. Viņš jau tāpēc nāca. Mums jau tas pats jādara, ko darīja Jēzus. Viņš jau mums paraugs, piemērs. Viņš teica, ejiet un darīt to mācekļiem visas tautas. Ejiet un sludiniet evaņģēliju visai radībai. Tad Jēzus pavēla. Jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums, jūs būsiet mani liecinieki. Mums nebūs nekāds svaidījums, nebūs Dieva spēks. Dievs nedos spēku, tāpat jau viņš nedos tev. Viņš tik dos, lai tu liecinātu un sludinātu. Un tad būs arī izmaiņas. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Tad mēs palūksim pa vajadzībām, un tad mēs slavēsim Dievu. Tad palūksim pa vajadzībām. Sarakstīsim uz tāpēc visas savas vajadzības. Tas bija viss, ko es gribēju pateikt, un tad mēs lūksim pa vajadzībām. Kāds katram vajadzību uzrakstīsim, un tad lūksim. Tad būs arī Lauriņa, tad klāt, kamēr mēs beigsim lūkt pa vajadzībām, un tad mēs slavēsim.